Ventspils pensionāri ir kā piemērs tam, ka arī vecumdienās cilvēks var būt aktīvs. 15 gadus organizācija darbojas sevis un organizācijas labā, nododot savu pieredzi nākamajām paaudzēm. Atskatoties uz aizvadītajiem gadiem, jāsacina, ka paveikts daudz. Daudz kas ir padarīts. Un biedrība augus skaitliskā ziņā. Arī atjaunojusies ir daudz jaunāk gados cilvēki. Tik daudz visa kā bijis par šitiem gadiem. Liels paldies Ilgai, ja viņa ir pirmā, kas visu šito organizē. Un arī Ligitē, kas turpina visu šito darbu. Sveikt jubilejā bija ieradušies arī vienaudži no citām pilsētām, kas tāpat apvienojušies Liedegam līdzīgās organizācijās. Jubilāriem tika veltīti optimistiski vēlējumi. Spraigu garu uz priekšu, nepadoties grūtībām. Vispirms jau visiem turēties sadlos un turpmāko sadarbībā Talsim 150 gadu garumā. Mēs esam priecīgi īsos vārdos, kad mums ir tādi draugi, īsti draugi, kad neprasot neko, gaida mūs vienmēr, un mēs tādā pašā veidā gaidām viņus. Mēs sevi par veciem neuzskatām. Mēs vēl tik daudz varam izdarīt, un pasai norādītajam vecumam nav nozīmes. Tā apgalvo paši aktīvākie sirmgalvi. Cilvēks ir tik vecs, cik sirds viņa jūt. Un nekad nevajag skatīties cilvēku, ka viņam sirmi mati. Matu krāsa var mainīties, blondi, bruneti, šatēni. Bet dabīgais sirmums ir tas īstākais. Ventspils pensionāru biedrība Liedegs ir atvērta visiem. Šeit priecājas par katru jaunu seju un katram atradīsies atbilstoša nodarbe. Mēs labprāt aicinātu visus pensionārus. Ventspils, kā jau es reiz teicu, ne tikai sēdēt, kurnēt, zvanīt uz hallo un vēl kaut ko, bet darboties. Mēs priecājāmies, ka mums ir bērni, mazbērni, kuri seko mūsu paraugam. Gita Mārtiņsona, Tatjāna Saksa-Ganska, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.